Cilvēku traumas, kuras plūst vienā virzienā, lai apvienotos Liepājas pludmales smiltīs. Īsumā tā varētu raksturot nu jau aizvadīto festivālu Summer Sound. Uz vairākām festivālu skatuvēm cilvēkus priecēja gan labi zināmi pašmāju, gan ārvalstu mūziķi, un ik viens varēja atrast savai gaumai piemērotāko. Mēs esam kopā ar jauniešiem, viņi šeit tusē, mums meita uzstājās arī kopā ar citiem zēniem, un tāpēc mēs arī tā kā, mums ir tas impulss, vēl šogad bija atbraukt, iepriekšējā gadā savādāk. Un... Nu, skaists pasākums īstenībā. Nu, jā, mēs, un, mēs uzskatām par šis labākais pasākums. Īstenībā. Mēs ļoti izbaudām, mums redzam, kā jaunieši superīgi tusē. Ja Baibu un Egons festivālu apmeklē 4. Gadu, tad ir neviens viens cilvēks, kurš festivālā ir pirmo reizi. Bet visi kā viens saka, ka ir iegūtas pozitīvās emocijas, pēc kā arī ir braukts. Nu, kopumā gribētu teikt, ir izbēgšana no realitātes. Kā citā pasaulē ir esmēs. Bišķiņ atkāpties no ikdienas skrējiena un izbaudīt Liepā jau pirmkārt un otrkārt forši skaist mūziku. Viens no galvenajiem faktoriem, ka mums šodien priecē saulītu, gandrīz neviena mākonīša nav, laikapstākļi lūtinā mūs un varam izbaudīt arī uz visiem simpudēs. Šī gada festivāls spiltāk iezīmē vēl vienu tendenci. Cilvēki īpaši piedomā pie festivāla tērpa. Un jāsaka, ka šī gada Summer Sound modes tendences ir košas. Un tas attiecas ne tikai uz apģērbu. Jā, vakar bijām sudrab, šodien ir rozā. Galvenais. Būt pamanāmām, plašām, jā. Tāds mēs arī esam. Mēs esam liepājnieci, tāpēc vajag parādīt, kā vajag ģerties Liepājā. Jā, zin kā, teiksim, ja mēs salīdzinām arī ar pozitīvusu, abi festivāli ir dažādi, bet man šķiet, šis ir tādam latvietim daudz tuvāks, jo tas, ko mēs šeit novērojam, ka cilvēki ir sākuši arī uz festivālu gatavoties. Jā, ģērties, jā. Bet starp košajām krāsām un spīdumiem ir arī kāds, kurš festivālā ieradies Latvijas hokeju izlases kreklā. Man, es kārtoju gāju caur savām mantām, un es ieraudzīju šo kreklu un es atcerējos Kasparu Daugaviņu pēc vienas spēles, kā viņš ziedāja Nārnija pēc uzvaras, un tāpēc es izlēmu, jā, man vajag un aiziet uz olām ar šo kreklu, tāpēc, ka tas ir nepieciešams. Šaurauts Daugaviņam. Īstā ballīte sākas pēc tumsas iestāšanās, kad uz skatuvēm kāpt vieni no festivāla galvenajiem māksliniekiem. Kamēr festivāla galvenā skatuve vēl gaida cilvēku pūli, tikmēr pie citas fani bauda somu repera Ārijas priekšnesumu. Ārijas Nepsons, Latvijas televīzija.